mani mazie runcīši jūs esat atpakaļ. Sveiki, draugi! Jo, ar manim šobrīd kopā ir Dīdzis. Sveiki, mēs esam jaunā GTA 5 story mode epizodē. Ļoti daudz gribēja, lai es uzfilmēju GTA 5, un te nu viņš ir. No, mīcija sāks ar to, ka mēs brauksim pie Maikla tūlītās. Jā. Nezinu, ko viņš mums pateiks, ko mums vajadz darīt. Tā, skatāmies. Kur jābrauc iekšā? Jā, to mājā brauc iekšā. Jau, bet tas jau bija tajā mājā. Nu, iepriekšējā misijā. Tā nav tava mājas, nu čās? Tā, nu ko palūrim, kas mums ir? Kā man māja? This is Michael. Save house. You can save. What the fuck? Es varu te gulēt, jā? Tev jā, kad tu ej gulēt, tu saglabāji spēli. Tu iesaivojies, ka kaču. Davē. Kāpēc mans roķis ir vadzīt? Nav nejausmas. Man nevajag. Ejam? Ej, iekšā. Aiziet. Un tālāk, darbie draugi. Šoreiz esmu kā panāc vienkārši sarīt. Jā, šobrīd Dīdzis skatās vairo, man palīdz kaut ko. Čilojam kaut ko. Pēc tam spēlēsim, es domāju, mēs atgaldām bija, ja? Jā, es domāju, ka jā. Un lēs, tā. Kuci, bļēj, ir malta. Oi, zils biksīs, ļoti labi. Nu ko, es tev, pagaid, šitas cipēs es tagad, jā? Tu esi Maikls, jā. Šitas? Jā, tā ir tava māja. Nezināju? Šitas cels. Tā ir tava māja, jā. Šitā, jā? Jā. Tas ir viens no galvenajiem varoņiem. Tu neatceries, kāds misijas gāja vecī? Nu sākumā viņš bija, viņš tipa nomirš šitas. Nu ķīpa, jā. Viņa nošāva. Nu ķīpa. Opa, galaksijas. Es man liekas, tas ir vienkārši Nokia, man liekas. Nauts tas bija. Nauts, jā? Vecī, tā ir uzvēlis marihonas dūns ar bongu. Aiziet ar uzvēlis. Opa! Būt vekur esmu es, vecīt? Nē, vispār jūs esi trīs. Tu vari no viena... Es varu esi pārslēgt uz laiku. Jā, tu vari pārslēgt, bet mums neģer gan uz to slimo. Saimt, kā jūs autokāpējās. Varēsim uz normālāk apģērt, tu neģerši, ko es bļa kroksīgi izstāt. Šitas? Jā, bombzīgi izstāt, krekls pieciem izmēriem palielu. Tas ir reps. Reps. Davai no video, vecīt. Reps ir mana dzīve. Ko? Davai no video, tas jau tiešām būs jau gara. Kurajā video? Vecīt, tad dzied, bet ametnīja rap, jo tur neņas blakas. Viņš latvieši to repticu man nesapratīt. I'm retired. Es sapratu, es pareizi sapratu, ka no mīsu, nu, tipa, šīpa čelka, viņš nomenis bija tajā, tipa, viņš zina, ka pēc to, tie, kas piemēram kāds problēmas ar līkumiem, kā viņus meklē, ja viņi, karoši, viņi nomaina vārdu. Nu? Tipa, viņi pazuduši, viņi sāk no jaunu dzīvi. Nu? No tieši paistādīt programmu, kā saprot Maikla. Tā šal. Jā, politiks. Maikls ir aizsardzis pa zemētiem, viņš politiks plomā. Nu, viņš sāk jaunu dzīvi, viņš tā pa zemētiem aizsardzīt plomā. Viņa aizstāv mēģi kaut kas notiek, viņam cits vārds, viņam cita būtība, viņa vispār, ka būtu tas cilvēks, par tāds eksistēs, man viņš jau sāk mums tādu dzīvi. Nu, paļi, nu kas tagad domājāt? Ko darīt? Kaut kā dīlu, laikam, paklūt. What you saw the other day was a guy dealing with pests. Guess I never saw myself as just a fucking pest. Well, today's lesson's all about humility. Tomorrow we'll try a training montage. Training what? Nothing. I was just lost in an 80s movie fantasy. Yeah, I can see you spend a lot of time. No. As much as I can. Možu skipojam? Maybe I'm here because I'm just a... Tādā, draugi, es skipoju. Es domāju, ka es skiposim, ne? Aiziet. Ko? Take my wife's car? Jim, hey, Jim. I'm going for a drink. Dad? Shit! I'm in our boat going down the Western Highway. It's in the house, Jimmy. It's been stolen. What? The yacht's been stolen? I was trying to sell it. I know you didn't want it sold, but I need money. And they don't want to buy it. They just want to take it. I'm hiding in the head. Mm. You're insane. All right, I'm coming. For my boat. All righty then. Change of plans. My darling boy is in trouble. Pasi, cik skaisti, māji. Sieni, man cilvēki, cik skaisti, māji. Iet ir nabans kār. Gabrielētiņš, jā? Oi, davai, lec iekšā, dārgumi! Tu pat to neģirunā? Viņš jau ir tās salts, jā? Aiziet, domā! Es mums rādu, kā tiek garots. Hey, man, look.
Voja, už to... Aj, vieš, pamätí si mala posiskať, si mala. Ty no chápe? Pok, dávaj vále! Mythologizing self-deprecation. I know it well. Es un cienījumā cilvēku teikšu spēlēt GTA, tas spēlē tieši ar nepēc trešā plēdzi, pēc ceturtā. Un grafiki vienkārši. Bet ir labāk vai? Daudz labāk. Daudz liekas, ka varētu būt vēl labāk. Kā tu domājies, kāds būs septītais? Fū, nē, piekti, nē, kāds šis ir piektais? Kāds būs sestais? Ej, tu no. Tā būs bomba vecīgi. Sestais tev taisās? Jau taisās? Nu, paļu bomba. Viņa visu laiku ir kā izlaižu, es domāju, jau gandrīz ir uztaisīts noteikti, ne? Nu, varbūt. Viņiem taču tur... Varbūt viņš jau pat ir uztaisīts, bet... Nu, pakās, šmalā, kā? Viņš vienkārši pārdomā. Kā, kā, nu? Zin, kāds vēl liek pustumēt, kad spēlot čistot taisa spēles, piemēram, Rockstar, kas taisa, piemēram, jau atgāti, jā. Vienam es secīt, kā viņi pirmie spēlē to, ko viņi uztaisīši ir. Šis tās skaivis iedomājums. Vai kā drifta tas iemācies, he? Yo, both in a fucking hurry, man. Yeah. Yeah, nice to throw some. We'll catch him. Hey, what we about to do? Korea, bro. I'm gonna get you. Yes. Ah, короче, мы сайбелс, чувак. То есть яхту вайдзе паспай. А, вот яхту? Я, то яхту бы рахтит. То спорт, я бы рахтит. Рэдзе, вот, о, вот, вот, читай, яхта, вот, читай, то я просто пахай. There it is. That's my boat. Да лаби! Нет, правда, не клосту за яхту. Нет, тут врачи есть. Тут врача отбой. Паска, скажешь, брат! В эти, та яхта. Are you kidding me right now, man? Оу, боже, зара, бля! Врати, то я на... Най, мам, я лайк та суска, паука. Паска, бля, казады, бля! Уууу, ты меня закончил! What the? Hey, oh! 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 Hey, dude! Hey, dude! Luka maz meti, ja šarāk! Hey, tu nod! Ko šis vēl? Jā, labi, labi! Nekas tu kaut kāds augšai? Ah! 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 Vienkārši nagļa kā nomačs. Blīč, tā bija laba, ne? Tāda epizoda. Kas jādara? Ko viņš man tur rādā apkārt? Tā jānošauj tā veca. Ko? Man jānošauj? Jā, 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 kaut knopis mēja. Ar ko? Ar pistola ko? Nu es jau mērķēju, nevar. Nu fuck! JB! Davai! Tā tam nav vece, tas ir čalt kaut kāds spārā. E, nu kā? Šauvi, nu. Nu kā? Tā no tālāk jāša. O, tālāk. Ar ko šauvi? Ar pistola, ko, bļe? Nu ar kuru pogu? Ar R2 vai L2, tāpēc. R2 man. Nu kā, ar R2 jā... Fakt. Es jau bija pirms kuru šauvi. Nu kā šaut ar to pašu? Ar kuru es braucu, vecīt? Nē, ar krustiņu. Ar krustiņu man bija šauties. Iemirs jau, bļē. Nā, mēģinam vēl. Mēs nepadosimies. Olgs, es domāju, tā pār to nestrēt pret. Negribas tikai 10 pa pitku iziet. Nu labi, es atgriežu. Nu labi, pastīt, to, ka Olgim īpaši nav liela pieredze. Viņš pirms tām gātiem vēl spēlēs. Nu, paši cienām draugi, mēs domāsim viņiem piedosim. Tā aiziet, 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 šitā laba epizoda. Fakt, būtu sanāca pirmo reizi, būtu vienkārši perfekti. O, davai, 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 davai. Nu, lai, nav bez atrišanā. Davai! Franklin, zle. Nu, davai, vecīt, esmu gatavs, to? Bļa! Un tas bija vienkārši ieskrīpams, viskrīpams, nevar tā. Viņš bija tur 2-3 metri kāņš varētu. Nu, ko viņš dara šitas baltais āzis, bē?
nevarēši, tas bija skriņš atsiecīt, nevarēši tā vienkārši. No tie metri viņš tā dalek pie jaktas, un tas gan nebija iespējams. Jā, redzēju, viņš būtu aizlietis garam, reāli. Jā, reāli viņš būtu aizlietis garam. Tas bija vienkārši iespējams, tu nevar. Nu, ko viņš dar tev? Šitas ir jāvāc? Jā, tur gan ir mati. Nu, bet tu skaties. Nā, nav. Ir. Tas tā pārmetīs tik pārši to, šitā te nevajag. Tā parādīs. Šitas ir gan ir matiem. Ai! Vēl lai te nubrauk. O tagad būs. Nu, būs, jā, būs. Ar ko šaut? Redzi? Nav. Es gāzēju ar RD. Pagaid. Hold. Nu, kas tur augšā ir? Use R2 while L1 R1 šauj. R1 šauj. Mēs nolokam. Nē, es apsēties no šā pēcītā. Jābēl. Labai nīstas tev vienkārši pašo gaisā. Varētu vien? Var, jā? Jā. Nu, labi, preču mēģināt trāpīt. O, ira! Tu dirsi precīzi! Haļava! Haļava, pilnīgi kā tu kodli! Šeiza, jā! Ar divām, te jālaik bija divi pirksti, ne? Vēl viens? Are you freaking kidding me? Aaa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 a
Jā, ej, čudos. Napi! Kā tu Franku nepaprasi? Lēc! Lēc! Nu, lēc! Kāds karāji? Kur uz malas? Brauc to, ar to patiesi. A, kāpēc man tur rādās zeltenais, zeltenā poga? Vod, bļa, vod, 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 šitas ir Franklins, napi. Tā vienkārši, laikam, šitas ir jāpaņem. Brauc! Mēs esam kukulīt bez sākas, bet... Kas pa idiotiem, blē? Vienmēr kāds piepisās priekšā, blē. Nāca. Nomien. Iebām. Sāk no sākuma. Ok, turpinām. Mēs to visu. Aiziet! Pats tā. Kas man jādara? Nomaini, vispār mašīnas tev iesaka. Nobremzē kaut mašīnu, nomaini. Viss nemaz. Tu kliet, tu šis noteiks, sadegs, un atkal viņš galpstāsies. Un varēs sākt atkal no sākuma. Kas noteiks? Nu, tu apstāsi mašīnu, tu neredzēk, tu apstājies to mašīnu, kāpēc tu zaudē? Kāpēc es zaudēju? Tāpēc, ka es palēdu, viņš ir jau pa tālu. Kāpēc arī zaudē? Aiziet, runcīt! Nā, tu stāvēs Dels, pahod, jā! Tas Dels kumārītājs! Nā, pār, no! Tā kā tev tikai Franklin jāsavās. Un Franklin, jau vajag vecīt. No! Tā, mašīna sūdīga! Es tev saku, ka mašīna sūdīga. Oh, nice! Zaitīs, malāc. Nu, davai rāpies iekšā! Un pagaļ, vēl jābrauc pakaļ tam ir? Jā, tas jaktā tā vēl. Blē, tā Franklins cita neģeris. Blē, reāls. Pagaļ, es man teicu. Mirs tev mašīnas tev teicu. Ko darīt? Un blē, domājīt tev vajag tev, ko tev vajag? Ar visiem trījiem tagad? Stay with me! Brauc, o, tā atpakaļ atpakaļ brauc. Apgriezies. Es tev nav. Gold Las Santas custom. Apakaļ. Tā nav dit? Nauda? Jā. Plus miljons. Kur tik daudz dabūt? Līdz stāvēt! Ko? Fokšā pirmā. No tālu, dargi draugi, ja jums patika šī epizode. Es domāju, es piešies jau tagad laiku. Bobi, kad jau nav ielikt YouTube? Jā. Ieziet laiku, jā. Hei, un 1,2 mile ar kūpošu motoru jābrauc tagad. Ej, dīz tā. Viņš nedaug te adrenalīnu odziņu tādu bija, ko teiks. Nu, šitā bija nereāli. Tā bija tāda laba adrenalīna. Mašīna domies, tūlis šalt nemāk.
Krač, nu... Bet nu kā es ņem iešā, tā, tas bija... Tas bija tā pavaicās. Tāda haļāva. Tas bija čito head. Kā es varēju netrāpīt Franklinam? Vienkārši headā, čo? Man liekas, ne headā, kaut grūtā kā. Headā. Headā bija domā? Headā. Es atrupies un pārmanu. Vai, kas tas ir? Man liekas, ir servis jābrāk. Man liekas, ka līdz Los Santosam nedabrauc, ja? Enough! Alright? Jā, tos Los Santos katrs tēdos, jā. Hey, Franklin, you call me a cab? No problem. Hey, wow, wow, nu pakāršat malāt. Pēc tam skatīsimies to tālāk. Los Santos Customs, by the airport. Apgriezies, apgriezies, apgriezies. Hey, so you do much yachting? Not anymore. Krečs var pateikt vienu cienumu draugu Ultimālu jāmācis kā tajā spēlē. No, not really. This little shit stays in the room all day. Nē. Kaut kā man gadā jāsāk pateikt. Nu, vēķis to teica, es gadā spēlē, cik jau 12 gadu grīt, es zinu, ko tas nozīmē. 10-12 gadu spēlē, cik tā hujē. Viena no labākiem spēlēm pasaulē. Tas pats, kas Call of Duty, Battlefield, es nezinu. Minecraft tas pats laikam, ja? Vienu no populārākiem spēlēm pasaulē. Fucking Minecraft, man. Davai. Ja čai jābrauc? Jā. Lot Los Santos. Nezinu, kas Los Santos, kur ir? Brauc iekšā. Ir. Dēls, blē. Jā, tos dēls pašam te. Čista, man čista baltais, bet ģērbs kā neģers un zāles kumarī. Es laikam tā kaisā esmu. Taksi, kam bija Hell's Depression. No. Taksīs. In the hell is by expression. Tos notu dals, notu tu vārts un neģērēm tusē, blēj, bā. Nu, pagaidu, pagaidu, es uz ko tagad pārslēgšos? Es nezinu. Tā, šitas Michaels aizbrauc. Welcome to Los Santos Customs. Viņi brauc ķūnēt mašīnu. Māmas, laikam māmas mašīnu brauc ķūnēt. Jo. Tā, kur mēs esam? Los Santos es esmu. Tu nekad Los Santos Customs tā bija? Jā, brauc iekšā? Jā. Garāžā? Jā. Let's do it, bro! Jā, drīz arī epizodes. Nekad mēs brauc Los Santos? Ko? Customs? Čo ķūnē? Jā. Nu, tu man rādīji vienai. Nu, kas jādara, davai. Nu, karāči ņem sačiņi? Es nezinu, ja tu gribi kaut ko taisa savu mašīnu. Mēs varam to uzķinēt, viņu gribi? Pus miljonas. Nu, čo? Nu, sataisīsim tur tam mašīnu. Davai, sataisīsim mašīnu. Tā, karmā. Tā, šobrīd dītis pie ruļiem aiziet. Tā. Apgrēdus taisīsim. Brēdus. Tikai daudz tas maksās. Ja nu pagaidu neizsējām viņas pīķi, pasies. Ne, pus miljonas ir ok, ne? Tā, kas tā vēl? O, zēj, visi viņš ātāk brauks, viņam izplūda būs labāk. Ne, es domāju, šitas video jau būs labāk garš. Es domāju, tagad būs kaut kur mission past. Es nezinu, jāpastāst, ko to tālāk teikt. Man gribas sagaidu pirmo mission past. Negribas arī stundu vidi izlikt. Tu īpaši ne... Bļot, cik tu labas trupas to pēc tam jāt. Labi, uzdedlēsim šitās. Lai atvēl. Pagaidu, šis ir mans kārs, jā? Tavējais, tavējais, un atvēl, tā liekas. Nu, Maikls mums dzīvo tajā hatā, jā, būt tavējais. Tu jau 20 tūkstoši iz tevējais, jā. 20 tūkstoši, man liekas, jauni, jā, vakar, man liekas. Pagaidu. Kur bija tā, es dzirdēju vārdu? Labi, davai, pēdējai, laižam. O, vārdu, pagaidu. Uzdarīsim normāli mašīnu. Jā? Dai. Lai. This wagon gonna be sick. Nu, pagaidu, es ar viņu turpmāk braukšu? Nu jā, šis Maikls, pārtais Maikls, tā ir šī viņa sieva mašīna. Jā. Jābūt tā vismaz, manas mums tā bija. Es viņš to bieži braukā. Man vairāk mums tā melnā patīk, kā Audi, bet nu. Tavai chromāda? Pārgaidu, kā. Oh, Jesus. Klats, ko... Oh, oh. Šitā ir labi. Kā Bentleys, ne? Nevis kā Bentleys, bet kā ar Bugatti, ne? Veirons. Nē, nē. Arī labi iztās, bet nē. Atcēj to Veironu. Tu melo? Melo. Wow! Nice! Sjo, davai! Vai matāt? Nu, kāpēc sarkanā ir? Šito, jā. Matāt, tas ir skaisti. Nē, matāt, nē. Negrib matāt? Parasti. Tā, nu okei, labi. Tā, kas mums skiepts, kas... I almost ain't gonna be embarrassed to borrow this thing. O, tikai bijis. Šķiet, davai, startējam. That's where it's at. Nē, es spēlēju, pagaidu, nu... Nu, no. Viss tas tā.
Jāprāsim jaudīgākamāks jābūt. Alright, man! Braucam! Nav jaudīgāk? Pārbūdīt, es nezinu. Aiziet! Blēk, cik es skaist mašīnī tu uztaisīt? Au! Šitā... Ej, kas priekšā ir? Paņem šito! Paņem šito! Atstāj šito miskas popu 30 stundas! Atstāj, paņem šito! No, man, I'll just stick with Jimmy, homie. No? Lāksta, paņem šito mašīnu. A tas visai izsikaps arī? Blēd, nevar, kā piekšā. Tu nevari, nevari. Tev šito obligāti jāatdod. O, normāli, nevajag, ka durs pēc tu vēl. Pāras pāri. Ot, man patīk kabrioles, jā, tu vienkārši paņem mielas, un tas man patīk kabrioles. Es arī nekaisu durs pēc. But I lost my fucking job and I thought maybe he could help me find a way. Dude, mēs tā kāds uz Michael Mayer pakaļ mums, eh? Like his only marketable skills are what? Oh, this was a small move. Was Michael Mayer? Is anything good? Malaysia preci, tam atrodas Michael Mayer. Wow. Man, look, I don't know. Bullying is the emoji. Brausti, shit, he saved your ass. Negribas noskāpēt. Nebremzi galvenais. Brauc āk, mēģi normāli izvēt. Vecīt, šitās mašīnas nevar mierīgi braukt. Tas stīp, ej. Vecīt, ko dar? Es viņu tikko skaist neuztaisnu par ko. Es tev ļoti lūdzu. Tu pats gribēji. Es negribēju tieteicas kādā citā mašīnā. Tu teici, braukt normāli. Nice. Varēja redzēt līnijas no lampu. Tā kā nītras nīt var spīdā vecajā, bļe. Tā kā tu brauc tajā Most Wanted, brauc un tev pa lampu. Pazīt! Tā jau var, jā, tā jau. Viņi to nevarēja. Nē. Maz starpiņ? Kāpēc gan ne? Vecīt, davai, nu tā jau jau kurš var. Piedzīdīgs bērns, kurš to piesēdīt. Paši tā? Mēs varam labāk. Ja mēs parādām. Kur tu brauc, brauc atpilsēt? Jā, ok. Davai. Necienēm, draug, kā uz vērtē mani. Kāņš cien mani dizaineru darbu. Pļa, paņem un sašķēt. Paņem un sašķēt. Ko es teicu cienēm, draug? Paņem vienkārši sašķēt. Pieš kam? Davai, taču pavācies malā. Kas tur sēž? Bādu kaut kādu, ne? Veci, tas ir Geliks. A tev fucking kabrelsa, tas ir Geliks. Nu davai! Pļa, tu pabrauc garam tikai. Ai, lai man iekšā. Jo, kā vienāja? Tu pļāk tās daudz ciļas, kā kuriem izstādā. Desanta vēl kaut kādā. Baigas Blackstars, jā? I have the smoke, the weed in my room. Exactly, man. My brother from another mother. I mean, I hope so, cause my mom's right. Čelas mēģi tēlot vēl vēperu mēģēt. Nu, vecīt, nu nevar tā motāls. Nu, es mēģēšu nomēģēt. Vēl nav mission pass. New contact. Un jā, mission pass. Es domāju, pie tā arī apsāsimies, darīgie draugi. Ceru, ka mums patīk šitas video. Jā, šitas bija tāds aiz, es negribu vairāk filmēt, savādāk būs baigi garš. Es domāju, ka jums apvienājums mums patīk. Lieciet laikus. Lieciet laikus. Tieši tā. Un gaidiet nākamās sērijas, darīgie draugi! Gaidiet nākamās sērijas, draugi! Davai, čau!